Turpat jau bija 49. gads, ko tur vairāk. Tur jau gaidīja jau. Tie lopu vagoni jau bija cauriem visiem dēļiem augšā, tas loziņš bija, bet rests priekšā, bet stikli jau tur nebija tai vagonā, ko mēs braucam. Es biju 39. vagonā. Tas man visu mūžu ir. Par ko? Kā to var aizmirst? Nevar aizmirst. Nu, ka tur jau tādas, kas viens un divi ķelli nolikt, tādas jau arī šādi. Tad redzēt pa spraugu kaut kur, kas skaties aiznes garam, aiznes, ko vilciens apstājās, aiznes uz aizmuguru prom. Nu, kur tā liks vagonā nomiruši, tak neatstās, ja. Kas konstatēja, ka nomirsita, paņēma un aiznesa, nu, vai pēdējā vai kādā, vai ogļu vagonā, kurš to zina vai ne, bet nu aiznes zaldāt prom tad. Vat tā skati, tie visādi redzēti. Tā Tomskā vilciens piestāja, tur mūs lādēja laukā, vai ne? Kolhozē jau tur viņiem nekas tak vispār nebija. No rīta piecelies, nekas tev neko ēst, neko būt. Ja mammai uz šito te, uz decembri, tas gan bija 1. gadā, kad jau es biju mežniecībā, 49. gadā, kad viņai bija pagrabā 12 kartupeļi uz jauno gadu, tad man liekas, jums ir saprotams, kas tālāk bija. Kas tālāk bija. Ko tad ēdīs no 12 kartupeļiem? Ko? Jo tur jau tie cilvēki, kur mūs aizsūtīja, tur viņiem pašiem nekā nebija. Viņiem nebija nekā. Pa cilvēkiem es tur, ar ko es kopā dzīvoju, nevienu sliktu vārdu nevar teikt. Un, ka braucam prom, tā raudāja. Ko vairs, tas sen, tas bija tik sen. Neko citu nevar. Neko nevar. Neviens nevar atpakaļ neko atgriezt.